Re, viss ēters ir te! Bet šo sezdienu ir 12. novembrī. Latvijas galda hokeja federācija aicina ģimenes ar bērniem un jauniešus bez maksas piedalīties vērienīgajos galda hokeja svētkos Saravi 2022, kas notiks Rīgas Rīnūža vidusskolā. Jā, pēc COVID-19 ierobežojumiem, kad nācies gan svētkus atcelt, gan darboties tieši saistē, šogad tā ir pilnvērtīga tāda atgriešanās, var teikt, klātienē. Un par to mēs arī izvaicāsim mūsu viesus, var teikt, augstakalumu ekspertus. Jā. Labrīt! Labrīt, labrīt, labrīt. Atis Sīles un Edgars Caits, galda hokejisti. Savas jomas māsteri, es pat tā varētu teikt. Un te jāteic, ja tad pasaules čempiona, Eiropas čempiona titula, pasaules kausa ieguvēja, jūs skaitat vispār to? Var saskaitīt? Netiekam līdz vairāk, jā. Netiekam līdz vairāk. Ar to var pamatoti lepoties. Kā tas sākās jums? Nu, kaut kas iesēja to pirmo sēklu, droši vien. Kā mēs ar Ati šodien esam, lai pastāstītu gan par galda hokeju Latvijā, gan par Saravi 2022, tad arī mūsu ceļš sākās pie Saravi. Jau gadus 20 atpakaļ, un tad jau tas viss attīstījās caur mērķtiecīgiem treniņiem, piemēram, bērni un jaunieši centrā Laimīte. Kā jūs teiktu, cik vispār galda hokejs ir attīstīts Latvijā, un kādā līmenī mēs esam, ja tā starptautiski skatās? Mm-hmm. Ja mēs skatāmies starptautiski, un ja salīdzina arī, pieņemsim, tur galda hokeja spēlē tajās valstīs, kur spēlē lielo hokeju. Ja? Un mēs esam viena no vadošajām valstīm pasaulē, attiecīgi gan līmeņa ziņā, gan arī dalībnieku ziņā, ja skatās uz pasaules fonu. Ja jūs jautājat, cik daudz dalībnieku spēlē vispār galda hokeju, tie ir entie tūkstoši, un aktīvāki dalībnieki, es teiktu, katrā valstī kaut kādi ap 200 cilvēki būtu tie aktīvie dalībnieki, kas spēlē regulāri, un ir tie, kas piestaigā uz kādu vienu turnīru, uz diviem un tā tālāk. Nu, Latvijā, piemēram, tā kopiena, cik viņi ir plaši un sazaroti, kas regulāri spēlē un attiecīgi uztur šo dzīvu kustību. Es domāju, par kopienu mēs varam saukt tās vietas, kur notiek regulāri treniņi. Tā būs Ventspils, Skrunda, Valmiera, Burtnieki, Jēkabpils, Rīga. Tātad visi reģionāli ir pārstāvēti, visi Latvija principā. Nu, un arī aktīvi tie varētu būt, kā tas minēja, kā ap 200 cilvēki, kas tā regulāri nāk uz turnīriem. Bet kāds ir tas ceļš? Nu, ja kādam ir sapnis, ir diezgan labas prasmes, un ir sapnis patiešām pierādīt sevi visaugstākajā starptautiskajā līmenī. Mm-hmm. Mēs paši spēlējam jau bišķiņ virs 20 gadiem. Ja? To mēs arī vairs neskaitam līdz. Ja? Bet kā sākt? Mēs paši sākām atnācām uz to bērnu jauniešu turnīru Saravi. Uzspēlējām, protams, balviņas saņēmām, kas bija priecēja, uzreiz papildus stimuls. Nu, tad tu iemācies, kaut kādas pamatlietas tev ir azarts, un tu sāc trenēties, doties uz amatieru turnīriem, uz lielajiem turnīriem. Un tad jau tev ir tur ar draugu tur sāc cīkstēties, līdz kamēr jau sāc spēlēt. Kā ir vakarā pirms naktsmiera, kad aizverat acis, redzat tur kombinācijas kustības, ne acu priekšā neskraida? Es teiktu, kad tu sāc spēlēt noteikti, tur nav cits iespējas, ja, bet jau laika gaitā, tos 20 gadu laikā sapņo ir mierīgāk. Ja. Bet cik tur ir matemātikas pamatā, zināt to visu tomēr? Kombinācijas noteikti ir klasiskas, ir schēmas, kuras ar laiku kļūst jau rokām pazīstamas jau automātā. Jā, jo ir tā, ka principā šodien mēs jums parādīsim vēlāk kādas kombinācijas, varbūt skatītājiem, un jums tas liksies ļoti ārkārtējs un foršs, bet mums tas jau mums tā ir ikdiena. Mēs, principā, varbūt ar cietu acīm to varētu uztaisīt, jo tie ir tie 20 gadi, kas ir pavadīti visu to trenējoties dienā. Ja? Un tā kā tas viss ir... Ne, varbūt jūs sākat par to runāt, mēs to tagad varam arī paskatīties, ko un tur vēlāk atlikt. Mēs par svētkiem arī nedaudz vēl parunāsim, bet nu, šobrīd es vienkārši ieraugu šo kaimiņiem bija. Man sirds pilnīgi sitās, ka es redzu bērnības kaut kāds sapnis, bet es neko to neatceros. Parasti mēs darām tā, ka mēs spēlējam ar raidījumu vadītājiem. Kurš no jums būs tas drosmīgais? Te tikko viens izteicās par savu bērnības sapni. Domāju, es nekavēšu to pilnīgi saka sagrāva droši vien jau pirms tam, bet nu labi, kurš būs man pusīt? Man ar diviem čempioniem jāspēlē. Ne, būs Latvijas komanda. Latvijas komanda, es spēlēšu par somiem. Tā, tad man jāsaprot ir, kur tā, šī te iemetiens, ja? Jā. Kā notiek galda hokejā, parasti notiek šādi te. Pirmais, ko mēs darām, ir notiek iemetiens, ja? Tad, kad notiek iemetiens, ja mēs uzreiz iegrūžam ripu iekšā, nepaiet 3 sekundes vārti neskaitās, ja? Pēc tam vispārie tie noteikumi tie jau tādi mazsvarīgākais, es teiktu. Es vārdsargu nevaru. Vārdsargs liek šitā maliņā, ja? Es no vidusīšu skatos, ka man puļķi nav. Mums šeit šodien spēlē Latvijas izlase pret Somiju.
Ja, mums tāds. Būs tu apzinies tāds... atbildība, kas gulst uz taviem pleciem. Tā, atvelkam, sagatavojamies un aiziet. Attiecim. Es šodien spēlēšu arī tavā komandā, kā tu pamanīji manas kreks rakstīts Latvijas. Aizsarga darbojas. Ieteikt izmantot arī vārtsargu. Jau? Gatavs ir. 1-0. Nu, līdz cik? Līdz 3 uzrājām. Ja? Līdz 3. Edgars, tas būs ātri, man liekas, tā, kur man ir puļķis. Jā, sagatavojamies un aiziet. Edgars izpildīja kombināciju no labā, pārsvarā gala hokejā. Viņš ātri skrien. Caur kombināciju. Mums ir tās vārtsargs guļ. Vārtsargs neguļ, neko skrien. Kaut ko tas būs. Es tagad Gunārs Jakobsons reka, ka 2-0. Ar Gunāru Jakobsonu mēs tāpēc šodien arī vēl sazvanīsimies, jo filma par viņu nāk klajā pirmizrādē. Man likās, es tik aktīvi, tā burna, kā saka, te darbojos. Skaties bet, uz laukumu. Nerunā tik daudz. Nu ko? Televīzijā. Aicināsim uz... Galdu redrīkst izkustināt, to? Jā, jā. Laipni aicināt uz Saroju pamēģināt vēl vairāk. Ai, nekas gandrīz bija iespēja. Tā, nu te tiek apstrādā trīpa metiet. Anziņ. Ļoti labs bija. Skaties, beigās vēl perfekti nostādā. Trešo ripuli vēl ir. Tā, tas mans ir. Jā, ļoti labi. Kā viņu aiztiek? Jā, reko šitais spēlētājs. Šito? Jā, mēs apvelkam, mēs sagatavojamies. Apstrādājies. Nu, labi, nu ko, mēs, man liekas, mēs esam azartā iegājuši. Nu, vienu ripu vēl vajag. Vēl vienu vajag, jā. Nu, tas taču ir Gusta bērnības sapnis, kā mēs noskaidrojām, vai ne? Sapņi piepildās, jā. Sapņi piepild... 0-3, sapnis ir piepildījis. Paldies. Paldies vienreiz. Par svētkiem mums īsti tomēr jāpajautā, jo šodien tātad ir, ne šodien, bet 12. novembrī. 12. novembrī. 12. ir, kas kvalificējās? Teiksim, nu tā kā es arī aizeju, pirmo reizi tā taustīties, vai tur kaut kāds sieci ir? Vairāk mēs koncentrējamies uz bērniem un jauniešiem, ja? No 1. līdz 12. klasē, bet, protams, tiek aicināti arī jaunāki, un, protams, var nākt arī... Esi laipni aicināts, ja? Ar savu ģimeni. Un būs arī atsevišķa grupa, kur var uzspēlēt vecāki, gan mammas, gan tēti savā starpā. Un, vārti ir atvērti dažādiem. Vārti ir atvērti, bez maksas. Pieminēšu, ka tur ir bezmaksas stāviet. Ja? Tā kā droši braucēt, atstājiet mašīnu un uzspēlēsim. Noris visu dienu? Ja? No 10 līdz 5, jebkurā laika posmā var ierasties. Mēs tur būsim. Mums būs daudz spēlētāju no Latvijas izlases, kas palīdzēs operēt tā, lai mēs plūstošāk, skaistāk visi izem cauri. Bet ar katru jau jums nebūs jautājums. Nē, nē, nē. Kā tas notiek? Atnāk bērns, viņam mēs ierakstam kopējā sarakstā. 10 bērni ir grupā, un viņi izspēlēs 10 spēles, katrs ar katru. Un tad uzvarētājiem jūs sametāt ripas un iedodat autogrāfu. Droši vien tāds izmērķis. Vai iedot mazo āķīti, brauciet uz Rīnožiem, redziet mani vai Ati, izaiciniet uz spēli, un uzspēlēsim tāpat, kā tu to darījām.